Pusins ir septiņi. Un es joprojām nezinu, kā es par šo jūtos. Man ir eksāmens angļu valodā, kas nav tik šausmīgi, jo no angļu valodas no visiem trim priekšmetiem es māku vislabāk. Like, I can speak Anglando. I'm down if you are, you know. Martin, filmē vlogu. Nevis piedalies kaut kādā seksa webkam čatā, lai. Un daudziem no jums gribas zināt, kā notiek eksāmena kārtošana tālmācībā, jo man ir cilvēki, kas ir jautājuši, vai es mājās laiku eksāmenu, un atbilde ir: noteikti nē, es neceltos 7:00 no rīta un nekrāsotos priekš mājas eksāmena. Nu, varbūt krāsotos, bet. Un tas ir tik jocīgi, jo es pirmo reizi satikšu visus savus klases biedrus, kurus es nekad neesmu saticis. Un e-klasē rādīts, ka man ir tādi 75. So, fuck, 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 fuck. Man ir pēc 20 minūtēm jāizbrauc no mājas, un es pat vēl neesmu pēc brokastis vai sataisies. Kaini dod man flashbacks uz vecajiem laikiem, kad es kavēju skolu katru dienu. Es kavēju, es tikai ļoti kavēju, es ļoti kavēju. Man jāskatās tieši tagad. Ok, labi, bye. Memories. Ok, man vairs nav ko teikt, jo man vajag mentāli noskaņoties šim notikumam. Tā kā es pabeigšu taisīties un dosimies uz skolu, I guess. Man vajag braukt uz baznīcu. Tak čau. Čau. Ok, mums ir neliels tapešu pārtraukums, jo mēs manai strojkai meklējam tapetes. Kāda ir strojkai? Manai strojkai. Tajā strojkā, kur es dzīvoju bez tapetēm jau 3 gadus. Labi, ne 3 gadus, bet ne tā kā. Tālu arī baigi nav. Tev patīk šī Es saku reāli šitā ir vistīrākā virtuve, kaut kāds dienas centra tapetes. Es jūtu smīglā. Šitā. Reāli kaut kāds dienas centra. Nē, tas pēc mozaīkas tāds ir. Nu, dienas centrs. Man patīk šitas salikums, tā kā šitas gaišais un zaļais. Nesmas. Zini, ko meitene? Nē, tas zaļais ir nesmuks. Zaļais ir smuks. Tā jau vēl kaut kāds šitāds. Vispār neko nesaproti. Sameklēt tāpēc ir tik grūti. Es gribu tā kā baltas ar ķieģeļa rakstu, bet. Tas palīgā. Pats palīgā. Tu nekā vispār nav nekāds gams izjūts. Nu vispār. Teica Keita ar savu sarkanajām puķēm. Kas ir skaists puķis? Tu vienkārši neko nesaproti. Rise and shine. Es nedaudz izskatos pēc noziedznieka, bet man liekas, ka pie vainas ir šīs skaistās Asterix sienas. Manas uzacis tā šodien ļoti debīli, ir īpaši šī, bet tas tā ļoti matching šodienas eksāmenam. Šodien man ir eksāmenis latviešu valodā, kas ir it kā exciting. Viss, nekas no šī procesa nav exciting, bet latviešu valodas eksāmenis nav tas grūtākais. Bet tajā pašā laikā es trenējos uzdevumos vēl vēpriekš šī eksāmena, un man gāja tā. Jo man liekas, ka latviešu valoda ir vienīgā valoda ar tik daudz izņēmumiem. Tā kā, kāpēc? Es baigi nevaru pievērsties runāšanai, jo man nav baigi daudz laiks palicis, bet tajā pašā laikā es gribu ievlogot, ka es taisos uz eksāmenu, jo šis bija mans tā kā video points, bet tajā pašā laikā man ir jāsteidzās un man tāds. Vismaz es no rītiem varu piecelties tā kā 6:30. Es ceļos tā kā
eksāmena dienās pusseptiņos, un tas nav tik grūti, kā biju skolu, jo tāpēc, ka man tas jādara tā kā vienreiz nedēļā, nevis katru dienu. Okay, man tāds spoka momentiņš, I see you. Aiziešu pabiedēt pārējos cilvēkus eksāmenam. Okay, vienā pusē dzīvība lēnām atgriežas, fun. Un tāds fun fact, ka vakardien bija pirmo reizi tā kā pērko negais, zibens, tā kā. Oficiāli varam sēdēt uz zemes. Meitenes, am I right? Nenosaldēsiet olnīcas, neapsaldēsiet savu kāju starpi, viss būs safe. Lai gan es nekad neesmu sapratis to loģiku, tu nevar sēdēt zemē, ka man nav zibens, kā, kas zibens uzkarsēs zemi. Es nedomāju, ka zemes temperatūra baigi atšķirās no karstas dienas pirms zibens un karstas dienas pēc zibens. Manuprāt, ka tā ir vienkārši tāda milzīga mājiticība, bet nu, kas esmu es, lai spriestu? Fun fact, jā, šitas ir silts, tad skropsas labāk uzlocīsies. Es redzēju kaut kur, ka viena youtubere viņu sildīja ar fēnu, un man bija tāds, ak, Dievs, izdarījuši tāpat, un es uzsildīju, un es nepārbaudīju, cik viņš ir silts, un es tā kā vienkārši pieliku un arī apdedzināju savu plakstiņu, man viņas viss gan izskrits savu. Tas bija tāds fun experience. Kāpēc šodien tas tik ļoti sāpīgi? Man nav gadījumā tas pats krakls, kas man bija uz pirmo eksāmenu. Okay, I'm done, un es braucu uz eksāmenu. Wish me luck. You better stop! Es gribu nošauties. Es atvičāju, es gribu nošauties. Labrīt. Tad, kad jūs skatīsieties, man varbūt jau ieslāpi. Bet tagad? She is going through it, you know. Es vakardien ar jums līdz pusvieniem Instagram laivā pildīju kopā matemātikas eksāmenu testu. Kroč, mēs mācījāmies kopā. Un man likās, ka tā kā es zinu vairāk. Līdz es sāku pildīt to testu, un visiem bija tāds tā kā, Martin, you dumb bitch, tev ir nepareizi. Nu, visiem nebija tāds, bet tā kā, es domāju, ka laukī visiem iekšā bija tāds. Paņemam sekundi, lai pielūgtu visus matemātikas dievus, visus dievus in general, lai man kaut cik izdodas šajā eksāmenā. Varbūt man pa ceļam uz skolu izlikt ārā no mašīnas? Tā nebūtu tā kā pārāk slikta ideja. Okay, labi, es beidzu filmēt, jo man tā kā vajag mentāli šim sagatavoties, okay? Atā. Okay, mēs esam šeit, dzīve strādā. Viss notiek, kamera. Tātad ir pagājis kāds laiciņš kopš eksāmeniem, ir divas dienas pēc Jāņiem, un ir ļoti karsts, tāpēc es pašlaik sēžu savā omas istabā uz grīdas, jo šeit ir vēs, un šeit ir arī labs apgaismojums tieši man pretī. Tad parasti es šitik karstos dienās neliktu make-upu, bet, ak nē, mīnus filmējot priekšā logam ir tas, ka pēkšņi notiek šis un saule pazūd, un es nezinu, kā es izdos kamerā, bet tev vienkārši tam jātiek pāri, un viss. Es tur neko nevaru izdarīt, es nekontrolēju sauli. Es neesmu dievs. Nu, varbūt esmu, bet nu. Tātad eksāmeni ir beigušies, un es esmu pabeidzis skolu. Skolu! Tad, kad es biju sīkāks, man likās, ka pabeigt skolu būs tā kā this big thing. Un man vēl joprojām nav tāda sajūta, ka es esmu pabeidzis skolu, man ir tāds okay, kad man ir jāiet uz matemātiku, I don't know. Es sāku likt video tikai 11. Klases sākumā, kas ir viņi pagājuši 2 gadi, un es esmu jau pabeidzis skolu. Es gribēju sasīt tādu noslēdzošo secinājumu par visiem 3 eksāmeniem. Pirmais angļu valodas eksāmens man patika vislabāk, jo es tur vislabāk sapratu. Viņš bija ar vismazāk stresu, visvieglāk. Man tas viss notika, vienīgais mīnus bija klausīšanās daļā, kur reāli izklausījās, ka viņi runā caur un viņi pielika kaut kādas helikopteru skaņas, un es saprotu, ka varbūt viņi gribēja tikai uzsazīt to īsto dzīves tādu. Bet īstajā dzīvē mēs nerunājam tā kā caur trubu īsti, un es arī neklausos beig radio, tā kā es zinu, ko viņi cedzās panākt ar to. Es izmišķīju, man liekas, ka kur roku man sāp. Nu, neizmišķīju, bet sastiepu. Bet es angļu valodā
Domāju, ka man būs vismaz 80%, nu kā vismaz, jo runāšanas daļa varēja būt labāka, bet man izskritā dēma, kur nebija baigā tā kā problēma aprakstīta, so es nevarēju vienkārši runāt, man iedeva tekstu, kur ir pateikts kaut kas labs un vieglāk ir parasti vairāk runāt par kaut ko sliktu, jo tu paskaidro, kāpēc tas slikti un tā, bet man iedeva tā kā lietu, kas ir laba un man no viņas jādabū ārā problēma un man bija tāds. Man bija reāli angļu valodā jāstāst par tā kā talka, bet ne talka, bet tas ir tāds challenge, kur tu nofačē kaut ko, kas ir piesārņots, un tad tu iztīri, un tad uztaisādi before and after, tikai dabas ziņā. Un man bija tāds, okay, slikts tur, es tur norunāju, pateicu, ka it's really good for environment, and people love challenges, it's trending, kaut vai es nekad par šo challenge savā dzīvē nesadzirdējis. Un tad nāca latviešu valoda. Latviešu valoda bija vieglāk nekā man likās, jo es pirms tam gāju uz domos labējumu un pildīju baigos testus, un baigi mācījos tur pozicionālās skaņu maiņas, tur metaforas, bet tur baigi nekas nebija, tur bija eksāmenā tiešām tas, kas latviešu valodā ir pats svarīgākais vajadzīgs, kas manuprāt patika, jo es nezinu, kāpēc man kaut kad vajadzēs atcerēties homonīmus vai pozicionālās skaņu maiņas, ja es nemācīšos pa valodnieku. Jā. Pagam man ir vieglāk štāds piesties, un latviešu valodā es sev liktu vismaz 60. Es manuprāt to domrakstu uzrakstīt ir okay. Jāskatās pēc vērtēšanas kritērijām, ko viņi īsti gribēja no tā domrakstu, vai viņi tā kā saprata manu domu, jo ja viņi saprata manu domu, tad man būs okay, ja nesaprata, tad... Un pēdējā nāca mana mīļā matemātika, es domāju, ka daudz mīļā matemātika, kur manuprāt bija vieglāk nekā es gaidīju, jo es vienu nakti iepriekš pildīju pagājušā gada eksāmenu, un viņš bija grūtāks nekā šī gada, viņš noteikti bija grūtāks. Un es izpildīju testu, es izpildīju otro daļu, es neizpildīju otrajā daļā divus uzdevumus, kur bija pa kaut kādiem sīnusiem, kaut ko tādu, ja tu nemācies 12. Klasē, tev tas neinteresē. Un trešajā daļā es arī neizpildīju vienu uzdevumu, bet tā kā nolikts, es domāju, ka būs. So, es ceru, ka tev patika ar mani iet cauri šīm eksāmenu emocijām, un es ceru, ka tev patika šis video. Ja tu vēlēji skolā, iekomentē, kurš eksāmens tev biedēja visvairāk. Vienalga, vai tu jau liki, vai tev vēl būs jāliek pēc 2 gadiem vai 3 gadiem, kurš tā kā priekšmets tev tāds no-au. Man tā ir latviešu valoda. Kaut vai es latviešu valodu varētu nolikt labāk nekā matemātika, man latviešu valoda nepatīk in general, jo tikai tāpēc, ka man nepatīk rakstīt domrakstus. Man besī rakstīt domrakstus. Es labāk rēķinu nekā rakstu domrakstu, tā kā es atvečāju, kaut vai man nesanāk, es labāk cenšos rēķināt, jo eseju priekš manis tā kā mocības, un paldies Dievam, man vairs nevajadzēs nevienu eseju savā dzīvē rakstīt. Tas tik exciting. Paldies, ka skatījies šo video, es ceru, ka tev patika, tu vari man piesakot TikTokā un Instagramā. Man uzrunājums visur vienāds, un ja tu gribi redzēt vairāk video no manu kanālu, uzspēj subscribe, kā arī zvaniņu, ja tu gribi, lai tev atnāk notifikations katru reizi, kad es ieliku jaunu video. Ok, ir karsts, un es neko baigi daudz negribu darīt, kā tikai pabeigt editēt šo video, un ielikt viņu YouTube'ā, un iet spēlēt Fortnite'u. Tā kā, jā, paldies, skaties! Vēl to veiksmi eksāmenos, ja tev tādi būs kaut kādi, love you! Atā!